Nu, ja mēs skatāmies, kā līdz šai nodevai nonāca, tad klausoties komisijas sēdes pēc pirmā lasījuma, apspriedāt, ko tur varētu kurā priekšlikumā labot, un pēkšņi Reira kungs nāk klajā ar šādu priekšlikumu, izklausījās, ka citi komisijas deputāti ir pārsteigti, ir skaidrs, kurš to izdomāja, no kurienes tas ir nācis? Es pieļauju, ka tas nāca no finanšu, no ministrijas vai Latvijas Bankas šīs tikšanās. Mēs, diemžēl, bija par vēlu tikām informēti, ja, par tādu gaitu. Līdz ar to faktiski piedalījās tikai daži budžeta komisijas deputāti. Nu, tas tā par labas pārvaldības un gaitas jautājumiem runājot. Un pēc šīs diskusijas neformālās budžeta komisijā, tātad arī pēc tam mēs tikām stādīt faktiski faktu priekšā, ka tas ir vienīgais komisijas redzējums, kā turpināt nu, virzīties priekšu. Bet, nu, laikam jau šie argumenti tā kā pārliecināja, jo jūs atbalstījāt taču, Švaja kungs. Jā, nu, šis arī, protams, bija diskusija temats. Kopumā starp pirmo un otro lasījumu mums bija pats svarīgākais pārliecināties, ka mēs varam reaģēt uz jautājumiem, kas izskanēja gan no juridiskā biroja, gan no citām pusēm. Šis bija viens no tiem jautājumiem. Un arī finanšu ministri apliecināja, ka šāda veida instruments var tikt lietots. Bet lūk, Pastarkungs tagad saka, tas nemainīs neko tiesvedībā. Jums ir līdzīgs domas, Butānkungs, kā jūs domājat? Nu, grūti teikt. Es konceptuāli uzskatu, ka varēja iet arī citu ceļu, arī par banku virspeļņas nodokli, bet šobrīd, ja tāds ceļš par nodevu ir izšķīries un gan saimnes juridiskais birojs to atbalsta, nu tad mūsu balss šobrīd nav izšķiroša, bet mēs katrā ziņā no savas puses ieklausamies gan riskos, gan sniedzam savus priekšlikumus, lai tas gala rezultāts būtu jēgpilns un tāds, kuru nevar apstrīdēt. Katrā ziņā, ja par saimnes juridisko biroju komisijā gan izskanē, gan arī viņu vērtējums, ka, nu, ja tā ir nodeva, tai vajadzētu gal galā atapties valsts budžetā, kur valsts ieņēmumu dienas to administrētu, kāpēc jūs negājāt šo ceļu, iekasēt šo naudu un pēc tam sadalīt, kā no valsts ieskatā ir pareizāk? Nu, šeit ir svarīgi skatīties uz visu likuma projektu kontekstu, kāds viņš ir veidojies pēdējo mēnešu laikā. Viens no svarīgākajiem uzstādījumiem bija, ka mēs vēlamies, lai bankas piemēro atbalstu klientiem pašas, lai tas notiek divpusēji. Un līdz ar to arī pēc šāda principa izejot, mēs arī pārliecināmies, ka šādā regulējumā tas arī notikt, lai šāda veida valsts administrācija nebūtu. Un tas, ka šie juridiskie riski šādā divpusējā ceļā, tas nedraudz? Nu, mēs esam ļoti daudz runājuši par riskiem kopš septembra, un šis nav vienīgais, kas ir izskanējis. Esmu pārliecināts, ka mēs spēsim atbildēt uz katru no tiem. Bet tā jūsu pozīcija ir, ja nonāks līdz tiesai, un gal galā bankas tomēr ir arī tās, kas pirmās ir par šo sākušas runāt, mēģināt pierādīt, ka pēc būtības tā nav nekāda nodeva, lai gan likumdevējs to tā ir nosaucis. Es domāju, šobrīd būtu svarīgi pievērsties tam, kas ir šī nodeva vispār, ne tik daudz tam, kas notiks tiesā. Pirmais, ko es gribētu teikt, ka šī nodeva... Pastarkungs, ņemot vērā, kādas ir sekas tiesvedības gadījumā, diezgan būtiski saprast, kas notika tiesā. Nu, es domāju, ka tiesā notiks tiesvedības process, un šajā ziņā mūsuprāt ir pieteikami augsta varbūtība, ka tiesa atzīst, ka šis ir pārkāpums, gan labas likumdošanas principa, gan arī tiesībām uz īpašumu, bet ja mēs pastāmies uz pašu nodevu, tad svarīgi būt, bankas jau nekad nav iebildušas tam, ka valsts var piemērot nodokļus un nodevas banku ienākumiem peļņai, un tad vēlāk arī atbalstīt no šīs summas, attiecīgi savus nodokļu maksātājus, šagadījuma kredītņēmējus. Šī nodeva savukārt ir ārkārtīgi, būs ļoti grūta administrējuma, viņa nebūs ātra, un prasīs milzīgas resursus ar mazu atdevi, jo dažiem kredītņēmējiem tā summa, ko viņa saņems kontā, būs pāris eiro. Mēs aicinātu domāt par kaut kādu jēdzīgāku risinājumu, nevis tik administratīvi sarežģītu.